Uz pēcspēles interviju, dārgie draugi, mēs pieturām. Un tagad es lūkšu mazu uzmanību visiem. Mēs to visi kopā neizdarījām pēcspēles, jo mēs pirmspēles, jo mēs nebijām nopirkuši kaklsaiti, jo gaidījām spēles beigas. Lai pateiktu paldies par izcīnītajiem diviem punktiem, skaisto spēli un uzvaru, un visi kopā šobrīd apsveiktu Gintu Mēju šīs dienas dzimšanas dienā. Ginči, daudz laimes tev tiešām šodien pirms spēles īpaši piedomāju pie to, lai neapsveiktu. Tagad apsveicam. Kā tu jūties savā dzimšanas dienā šodien? Vecāks. Vecāks tas ir viens, bet skaidrs, ka dāvana labi, bet vai šī te uzvara ir kā dāvana, vai to tā var saņemt? Nu, es teikšu, ka mēs viņu paši arī nopelnījām. Varbūt sākums nebija tik labs, bet noteikti tā nebija dāvana, mēs viņu paši nopelnījām. Tā pārliecība spēles laikā no pirmās līdz pat pēdējai minūtei bija, vai tomēr kaut kādas stresa situācijas bija spēles laikā? Sākums bija tāds, es nezinu, lēns, mēs viņi bija ātrāki, bet otrajā mēs ieslēdzām sesto ātrumu un aizgāju. Tu esi viens, vienīgais Rīgas Dinamo sastāvā visas 12 sezonas. Cik daudz tev dzimšanas diena ir izdevies nosvinēt spēles laikā? Es ir godīgi neatceros. Nu, varbūt vēl vienu reizi bija. Tā precīzi nepateikšu. Un kas ir bijusi tā lielākā vēlme, ko tu vēlētos saņemt dzimšanas dienā? Nu, visu ir visu kārtībā. Tā kā. Kāds noskaņojums komandā šobrīd? Nu, protams, pozitīvs. Visi čaļi viens par otru citās un ļoti laba atmosfēra. Ko vakarā darīsi? Neko, iešu pagriezt ritu un braukšu mājās gulēt. Daudz laimes un sveicieni tev arī. Reku kūciņa tev. Noteikti, ka jāuzēd ir. Gints Mēja, Rīgas Dinamo uzvara. Liels paldies, draugi, par atbalstu šovakar. Arēnā mēs atgriežamies pēc nedēļas ar mazu astīti. 16. septembrī pret Habārovskas Amuru, 18. septembrī pret Jaroslavas Lokomotīvu. Šobrīd piekdien mūsējie dodas pirmajā izbraukumā. Sestdien spēlējam Helsinkos, tad Nižņi Novgorodi, tad Maskavas Spartaks. Sekojam līdzi televīzijā un tad atpakaļ tiekamies arēnā. Paldies, čau!